ir dekupāža, zināt? Dekupāža? Īstenībā pirmo reizi ir tāda vārda. Nezinu. Dekupāža? Yeah. What it is? Oh, I'm sorry, I don't know. Mākslas noformējums, mākslinieks, dekupāža. Tas ir izgriezt no papīra kādu formas zīmēju, un tad viņu uzlīmēt uz attiecīgi mēbeles vai kur vēlas dekorēt un nolikot ar laku. Tiem radošiem cilvēkiem, kas grib pats ar savām rokām izdekorēt māju. Sveicināti, mīļie dzīvības skatītāji! Mēs atrodamies Tērba cielā 4, kur ir Zvaigznes grāmatnīca. Un Andris Bulis šodien šeit nav, viņš ir viesizrādēs. Bet mēs izmantosim šo iespēju un parunāsim par tīri sievišķīgām lietām. Par aizraušanos, kas saucās dekupāža. Kas ir dekupāža? Ja jūs atnākat uz Tērba cielu 4, jūs varat ieraudzīt vismaz 3 grāmatas par dekupāžu. Jūs varat šeit piedalīties kursos un iemācīties šo brīnišķīgo mākslas veidu. Šodien jūs redzēsiet, kā ar dekupāžas paņēmieniem var radīt brīnumu. Un grāmatnīcā Tērba cielā 4 var iegādāties arī materiālus, kas ir nepieciešami dekupāžai. Tas ir gan lakas, gan krāsas, gan otiņas un vēl daudz un dažādas lietas, arī sagatavis. Dekupāža nav nekas jauns. Vispopulārākā tā ir bijusi 18. 19. Gadsimtā. Jau pilīs cilvēki ir zinājuši, kas ir dekupāža. Var pārveidot jebkuru priekšmetu īstenībā, vai tas ir stikla, vai kartona, vai koka. Nu, plastmas arī var. Ar ko atšķirs, piemēram, tas šķīvis un tas rāmītis ar rozēm? Šis šķīvis ir ar kraklē. Taisīts, tie ir divos veidos. Ir ar sūklīti tas kraklē panākts un ir ar rotiņu. Tātad atšķirība ir, kā rotiņu veidojās kraklē. Un kā veidojās ar sūklīti. Un rāmītis? Rāmītim vispār nav izmantots plaisājums, kas skaitās. Te ir tikai krāsots. Ir izmantots papīrs, kas tiek rūpīgi izgriezts. Pielīmēts ar šādu līmīti ir domāta papīram. Un tad uzskaistināts ar ēnojumu, ar punktiņiem, ar visiem šiem lociņiem. Tas viss ir Stamperi Itālijas firmas materiāli, ir krāsas, ir līmes, ir, jāsāk jau īstenībā ar grunti. Jebkurš priekšmets vēlams ir nogruntēt, lai visa tā krāsiņa un viss tas smukums palikt un turētos. Tāda ir tās līmītes, ar ko mēs pielīmējam papīrus, rīzpapīrus. Nu un tā vecināšana, tās burciņas, pudelītes. Šīs burciņas, tā viena burciņa ir visvienkāršākā, ko es jums rādīju, kur ir tas šķīvim domātais. Šis jau ir mazliet sarežģītāks, divi komponenti. Te ir arī uz pudelītes rakstīts pirmais solis, ko uzklāja pirmo solīti, nožūst, uzklāja otro solīti. Un tad veidojās tādas mazas smalkas plaisiņas. Tie ir tie papīri. Viss ērtāk ir ar šiem terijas papīriem, no kuriem var izplēst to bildi. No dekupāžas papīra ir ar šķērītēm, ir speciāls tāds mazas šķērītes, ar kurām izgriež tos smalkos elementiņus. Ja šie elementiņi neizdodās izgriezt, tad tos ar rotiņām uzzīmē. Jebkuru materiālu var izmantot. Un grāmatās droši vien ir pateikts, kurā gadījumā ko var? Grāmatās un mūsu kursos. Šī lietuviešu autors Ritas Adamaitas grāmata dekupāžas maģija ir tāds vispilnīgākais gan tehniku, gan vēstures, gan iedvesmas apkopojums. Grāmata sākumā parāda visus materiālus, kādi būs vajadzīgi. Un šeit ir attēls, kurā mēs redzam, ka šādus priekšmetus, kurus var dekupēt, var arī atrast krāmu tirdziņā. Un droši vien arī mājās tādu ir diezgan daudz, kā visas pamatlietas, pamatdarbarīkus autori ir apskatījusi ļoti detalizēti. Un tad viņa ķerās klāt tehnikām. Jau
raidījumā tika pieminēta apgrieztā dekupāža jeb stikla keramika, kas izskatās patiešām skaista. Ir arī ēnošana, gleznošana, jo dekupāža vienmēr ir tā kā tiekusies imitēt gleznošanu. Un tad nu, šeit ir arī šie paņēmieni, kā gleznojam ēnojums veidot. Un šeit mēs redzam tuvojas lieldienas. Dekupēt var arī olas. Un nav tādu priekšmetu, kurus nevarētu dekupēt. Vērā ņemams ir arī šīs divas, kas stāsta par divām tehnikām. Tātad kraklē tā ir vecināšana. Šie dekupētie priekšmeti bieži vien tiek veidoti tā, ka tie izskatās kā no seniem laikiem. Tad lūk varētu būt noderīga šī grāmata, kas parāda, kādas lakas jālieto, kā jāveido šis plaisājums. Vēl gleznainā dekupāža šeit ir kā izplēsto vai izgriezto attēlu, kurš ir pielīmēts un iestrādāts priekšmetā ar ēnām krāsu papildinājumu, izveidot tā, ka tas tik tiešām ir kā glezna. Kā jūs, Inga, sākāt nodarboties ar šo mākslas veidu? Sāku pilnīgi absolūti pašmācības ceļā, un tas bija kaut kur gada apmēram apakaļ. Kad vien man kliente uzdāvināja man burvīgu leikanniņu, kas bija ar šo te tehniku. Un es lēnām sāku uzzināt, kas tā ir pa tehniku un kā to dara. Bet viss ir pašnamācības ceļā. Es esmu dekupējusi koku, es esmu dekupējusi porcelānu, māli strādājums, kartonu. Nu, līdz stiklam vēl nestikus, bet es tikšu noteikti, tāpēc, ka man ļoti tas aizrauja. Tur nav tā, ka nu, es vismaz nebiju pārstrādājusies, es teiksim, nolakoju vienu kārtiņu, uzlīmēju salvetīti, nolakoju, atstāju, viņš žūst, es no rīta pieceļos, ej pastīties, ko tad mans darbiņš dara, kā viņš jūtās, kā viņš izskatās, ir sanācis vai nav. Tā es atkal lakoju tālāk, atkal nolieku uz kādu laiku. Nu, man tas neprasa visu dienu, es ik pa laikam, es pat satājos tādus vairākus tā kā darbus, nu un tad pie katra kaut pievēršos ik pa laiciņam, kad viņš ir apžūvs. Un var papildināt un pielikt klāt kādu puķīti, kādu putniņu, var attīstīt to visu. Jā. Vai arī sākt visu no gala un saprast, ka nav izdevies arī tā. Kas ir tas, ko jums ir devušas grāmatas? Lasot grāmatas, es sapratu, ka es pašmācības ceļā ļoti maz, ko es vispār sapratus. Tikai no grāmatām es sapratu, ka tur tā lieta ir daudz dziļāk un nopietnāk, un tās iespējas ir ļoti plašas. Šī ir plaisājuma veidošana ar vienu komponenta laku. Laka saucās country kraklē. Tātad plaisājums country stilā. Droši. Papīrs ir jāizvēlas iepriekš, tāpēc, lai zinātu, kādu krāsu klāt apakšā zem plaisājuma, jo krāsa spīdēs cauri plaisām. Un tāpēc ir jāizvēlas papīrs, lai varētu pieskaņot akrilkrāsu. Tā, šodien mēs izmantosim rīzpapīru dekorēšanai un no rīzpapīra attēlus izplēš ar plēšanu. Plaisas var būt dažādas, ir var lielākas, mazākas, un plānākas, tievākas. Nu, tur ļoti dažādi efekti var panākt arī ar to, teiksim, cik lielā slānī uzklāj laku. Šodien mums raidījumā daudz krāsu un skaņu, un man arī rokās ir grāmata, kurā ir krāsas, skaņas un trīs dimensiju attēli. Tad, kad mēs atveram grāmatu, tad attēls atdzīvojās skaņās. Un šeit mums ir gan okeāns, gan džungļi, gan savanna, redz zvēri, čivina puti. No kalniem ripo akmeņi, kūko dzeguze. Un šeit ir arī kalni. Grāmatā ir arī pastāstīts par dabu, par dažādās klimatiskajās zonās dzīvojošajiem dzīvniekiem. Un bērni var mācīties atpazīt šos dzīvniekus, sadzirdēt to balsis. Tātad grāmata dabas mīļiem. Herts Millers romāns Elpas šūpulis ir izpelnījies Nobelprēmiju, un pati Herta šobrīd ir viena no lasītākajām autoriem. Stāsts ir par Rumānijā dzīvojošajiem
vāciešiem un kara beigām. Ar kāda cilvēka likteni Eiropai tiek pavērta maz pazīstama vēstures lapusi. Vēl klajā ir nācis Osho Dzena Taro. Šis ir šobrīd slavenākais Osho darbs, un šajā kastītē ir gan grāmata, kas māca taro spēli un stāsta par to, gan arī taro kāršu komplekts. Taro tā ir garīgās izaugsmes spēle, un ar šīm kārtīm netiek zīlēta nākotne vai pagātne. Šīs kārtis ļauj būt šeit un tagad, izprast sevi un pasauli apkārt, būt tagadnē. Un cilvēki, kuri ir aizraujušies ar taro kārtīm, tik tiešām šīs kārtas liek katru dienu. Dzen, tā ir filozofija, kura mums māca, ka pasaule pirmām kārtām sākas mūsu prātā. Tātad mēs varam arī veidot to, kas notiek ar mums un ap mums. Man atklājums ir šī grāmata par mēnesi un veselību. Parīzē praktizējošs ārsts Henri Piaget jau 30 gadus pēta mēnesi ietekmi uz mūsu veselību. Dažādu slimību pārsinājums, viņš saka, ka tuberkulozes ārstējošie ārsti jau sen ir pamanījuši, ka tuberkulozes krīzes ir tieši pilnmēnesis laikā, un parasti gan ārsti neatzīstās, ka viņi ņem vērā mēnesis ritmus, jo tad tos uzskatītu par šarlatāniem. Bet vienmēr mēnesis ritmus ir atzinuši psihiatri. Un interesanti, grāmata atklāja to, ka no mēnesis ritma ir atkarīgs arī atkarīga mūsu ķermeņa vide, vai tā ir skāba vai sārmaiņa. Attiecīgi veidojas arī slimību pārsinājumi, mikozes, uzliesmojumi pilnmēnesis laikā, cistīti jaunmēnesis laikā. Un ārsts arī dod padomus, kā mazināt slimības simptomus vai pat slimību izārstēt. Tātad šeit ir arī parādīt mēnesis cikli, un mēs varam atsvaidzināt vai savas zināšanas par to, kas ir jaunmēnesis, pilnmēnesis, dilstošs, augošs mēnesis, un kā tas ietekmē gan mūsu imunitāti, gan sirds un asinsvadu stāvokli. Kā šos mēnešus ritmus var izmantot, lai novājētu, kad to darīt ir vislabāk, kā sporta sasniegumus ietekmē mēnesis cikls. Man vēl interesanti likās tas, ka autors saka, ka, piemēram, Parīze pilnmēnesis laikā paceļās uz augšu par 40 centimetriem. Tātad ceļas zemes garoza, ne tikai okeānā ūdens. Četreiz gadā autors iesaka veikt ķermeņa attīrīšanu. Tas ir, kad sākās pavasaris, tas bija 20. Marts, kad sākās vasara, rudens un ziema. Veikt 3 dienu attīrīšanos. Ir arī attīrīšanās ieteikumi pilnmēnesis un jaunmēnesis dienā. Tātad vērtīga grāmata, kura mums var palīdzēt būt veseliem un plānot savu veselību pēc kalendāra, tāpat kā mēs plānojam savu bērnu gaitas vai atvaļinājumus. Un vēl izlasot šo grāmatu, es jums, mīļie skatītāji, gribu teikt, ka pilnmēnesis izrādās ir tas vērtīgākais laiks mūsu dzīvē. Un no pilnmēnesis nav jābaidās. Pilnmēnesis aktivizē mūsu elektronus, tās sīkās daļiņas, kas riņķo ap ātomu kodolu. Un šajā laikā patiešām vajag daudz strādāt, vajag priecāties. Un vasarā pilnmēnesis laikā vajag iet ārā un sauļoties maksimāli kailam mēnesis staros. Tas padara ādu skaistāku un mūsu pašu starojošāks. Vēl šajā grāmatā jūs varat atrast receptes rozmarīna dzērienam, timiāna dzērienam, kā tīrīties pilnmēnesis un jaunmēnesis laikā, kā arī dažādas maskas, piemēram, masku matiem. Ņem divas olas, olīveļu, vēl zeltaino rumu, sajaukt šīs vielas, sakult un izmazgāt ar to matus. Paturēt 15 minūtes un pēc tam izmazgāt ar maigu šampūnu. Autors apgalvo, ka lietojot šādu recepti, jums būs brīnišķīgi skaisti mati un jūs pats arī starosiet. Es tiešām esmu pārliecināta, ka šis raidījums jums ir devis jaunas ierosmes, bet tagad ekspres konkurss, kuros gadsimtos dekupāža bija vispopulārākā.
Latvijas Leļļu teātris aicina apmeklēt jauno formu izrādes, kas tapušas repertuāra sadaļā Leļļu laboratorija. Bērniem no 3 gadu vecuma objekta spēle bez fantāzijas robežām, kas dzīvo rotaļkastē. Pirmskolas un skolas vecuma bērniem 3D leļļu trilleris Palle viens pats pasaulē un izrāde papīra leļļu tehnikā Snaudošā pūķa pasaka. Jauniešiem un pieaugušajiem izrāde Kāzes stāsts par negaidītu mīlestību. Pēc garās un sniegotās ziemas mūsu āda ir kļuvusi daudz sausāka un jutīgāka. Pavasarī mēdz sāsināties arī dažādas hroniskas ādas slimības. Kāpēc tā? Un galvenais, ko šādos gadījumos darīt? Par to jau to daļu. Tas notiek dabīgi iemesli pēc. Īsāk sakot, mēs ādā un visā organismā sākam patērēt par daudz omega daugskābi un tieši tāpēc sāsnās visas hroniskās kaitas, tādas kā psoriāze, kā egzēma, kā atopiskais dermatīts un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Kā mēs viņus varam lietot? Papildus jāņem kapsulās. Ir gan naktsveca seļa, kas ir bagāta ar gamma-linola skābi, gan arī omega-3 taugskābi bagātās zivēļas. Gamma linolskābē, tāpēc kā pārējām nepiesātāniem taugskābēm, ir antibakteriālas īpašības. Omega taugskābes tā skaitā jālieto arī pacientiem premenstruālā sindroma laikā, ar osteoporozi pacientiem galvenokārt un, kā es teicu, visu hronisku dermatožu slimniekiem. Cik ilgi laiku šis preparāts būtu jālieto? Tiem, kas slimi visu laiku, bet šajai palielinātajā trieciena devā tieši šī periodā. Kāda ir šie te palielinātā trieciena deva? 1000-1500 mg dienā. Ko mēs varam darīt, lai to savu ādu pasaudzētu? Āda paliek sausāk, un tad mums vēl, protams, jānomazgā savas smaržas un smakas nost, ja ne mēs būtu palikt bioloģiski agresīvi, ja tās smakas saglabātos. Un mūsu pārmazgātie ķermeņi paliek sausi. Un uz ādas ir nedabīgs mikroorganismu daudzums. Un tieši tāpēc jāmazgājas tā, lai nenomazgā dabīgos ādas mikroorganismu. Tāpēc ir jāizmanto pH 5 stabilas vielas, kas mums dod iespēju saglabāt šo ādas pH, kas ir būtisks ādas aizsardzībā.